26 tūkstoši eiro. Tik liela zaudējuma ir zemnieku saimniecībai Lejas Jārēni, Jēkabpils novada Dunavas pagastā pēc zādzības naktī. Saimniekiem ar kurieru tika piegādāti auga aizsardzības līdzekļi, kas pagaidu nolūkos tika novietoti tuvējā angārā. Šī tāda, kas būtu darbojusies kā pagaidu atkraušanas vieta, jo nu, auga aizsardzības līdzekļi pēc tam automātiski tiek pārvietoti uz speciālo noliktavu glabāšanai paredzēto, kas ir citā objektā, bet vienkārši pats es toreiz biju projām un nebija kas precipcits pieņemt, tad mēs viņu izkrāvām šeit. Saimnieks daudzkārt pārdomājis notikušo un pieļauj, ka izveidots pat zināms informācijas tīkls, kā ziņas par potenciālo upuri nonāk līdz Zagļiem. Pēdējās 30 minūtēs pirms produktu piegādes mēs mainījām adresi izkraušanas un šo faktu zināja ļoti šaurs cilvēku loks līdz ar to. Nu, tas tā kā mazliet liek aizdomāties, kā tas viss tiek varbūt organizēts un kā tas viss notiekās. Reins Balodis vērsies policijā, kas ierosinājis kriminālu procesu. Policija atklāja, ka šogad zādzību gadījumu saimniecībās pavasara periodā pieauguši 8-kārtīgi, ja salīdzina ar šo pašu laiku pirms gada. 2024. Gadā kopā reģistrēti 13 notikumi, vairāk reģistrēti Dienvidzemgales iecirknī Bauskas novadā, tuvāk pierobežai, kur iespējams vainīgās personas ir Lietuvas Republikas pilsoņi. Dīzeļdegviela tiek zagta lielos apmēros no 150 litriem līdz 800 litriem. Traktoru, GPS monitori, vadības bloki no 2000 eiro līdz 10 tūkstošiem eiro apmērā, arī augu aizsardzības līdzekļi. Uz to, ka šogad lauksainieki cieši no garnaģiem, norāda arī biedrībā zemnieku saima. Šogad, jā, katru nedēļu bija šāda ziņa, un tas, protams, ir nepatīkami. Mēs jau ziņojam preventīvi, ja mēs pamanām aizdomīgus transporta līdzekļus, braukājam lauku reģionos pa saimniecībām, kā arī mēs tomēr vēlētos, lai arī valsts policija tomēr biežāk reidus rīkot arī lauku reģionos tādējādi, varbūt preventīvi arī novēršot šīs potenciālās iespējamās zādzības. Saimniecības spiestas uzstādīt papildus video novērošanas kameras, veikt objektu biežāku apsekošanu, arī policijā norāda, jāziņo par aizdomīgām mašīnām, kā arī jāizvērtē, kam tiek izpausta informācija par lieliem pirkumiem, par tehnikas un citu vērtību glabāšanas vietām saimniecībā. Ilze Daukanta, Igors Štolts, Zemgales reģionālā televīzija.